Domas ēdz sākumā ir neliela informācija par novada aktualitātēm. Izpildu direktors ir darba darīšanās, viņš nav uz vietas. Centīšos atbildēt gan uz jūsu jautājumu, gan arī šo to informēt. Kā zinām, šī nedēļa, kas ir pagājusi starp komitejām un domas sēdes nedēļa, ir bijis bagāta gan ar dažādiem notikumiem mūsu mazajā novadā. Un viens no tiem bija mākslas pietura, respektīvi mākslas dienas, dažādas šīs tie aktivitātes, gan ar mūsu dažādu partneru izstāžu atklāšanām. Un varējāt piedalīties un skatīties dažādas izstādes, gan arī svētdienas notikums, gan mūsu Ikšķils josta tika prezentēta, gan arī gada tirgus, gan skolas mūsu mākslinieciskie kolektīvi sniedza skaistu koncertu, gan dejoja, gan dziedāja. Un bija mākslas darbnīcas, kur mūsu mūzikas mākslas skola, skolas pedagogi mūsu novadniekiem rādīja savas prasmes. Kā arī pagājušajā nedēļā bija arī trešais ceturtāji kafijā politiķiem. Paldies mūsu deputātiem, kas atrada laiku un piedalījās šajā pasākumā. Un jāsaka, viņš bija gana interesants, gana inovatīvs un varējām aktīvi piedalīties dažādos analīzes jautājumos, kādā veidā arī un kas ir mūsu novadā, mūsu pilsētā interesējoši priekš mūsu jaunatnes. Tas būtu par šo sadaļu saimnieciskie darbi. Ikšķils māju vakar pagājušā nedēļa uzsāka darbību mūsu karjerā, kurš sāku sagatavot šo te grandes šķembu maisījumu priekš pašvaldības un ceļiem un ielām, kas ir pa grandes segumu. Un vakar iesāka arī ceļu pašvaldības ceļu atjaunošanu aiz Turbām, Turkā un ne. Šis process ir diezgan, teiksim, attāluma ziņā padārgs, jo transporta pakalpojumi jāpēc Lazdām kungām un laikam kādi tur bija, cik mums... 3 eiro pārēj kubātā. Nē, kilometri, teiksim, tas gals nav. 17 kilometri, jā. Jāizved, jā, šīs tie kravas un tas, protams, visu šo te procesu sadārdzina. Šeit arī mums ir tāda šī te politika, arī, ka visu pēc kārtas nebērt, mēs bērām tās atjaunojam, tās sakārtojam tos posmus, kas ir tāds ļoti sliktā stāvokļi, kas ir labā stāvokļi, to mēs patreiz arī neaiztiekam. Tie būtu par šiem darbiem, tālāk pašvaldības administrētie darbi ir sekojoši, ka piekdien ir noslēgts līgums par skolas piebūves projektēšanas darbiem. Iepirkuma procedūra šajā gadījumā bija veiksmīga. Veiksmīga jāsaka, ļoti veiksmīga, mēs nepārsūdzējām, visa aizgāja tā kā vajag. Jautājumā par bērnu dārzu bija pārsūdzība iepirkuma uzraudzības birojā. Mūsu kolēģi, juristi iepirkuma komisija, pierādīja savu taisnību un, kā saka, mums bija tā sakarš. Mums nenotiesāja, ja tā var teikt. Bet šis process ir tik tālu, kad tūlīt tuvākā laikā būs saruna procedūra par šo te projektēšanu, bērnu dārzu projektēšanu kaut kur divu nedēļu laikā. Un es domāju, ka tas process arī ir noticis no tā nulles punkta, jo viņš bija dažādu iemeslu pēc problemātisks. Tālāk projektēšanas darbi notiek pilnā apmērā Tīnoša Tautas namā pa visām sadaļām. Tur visi darbi iet samērā labi. Valentīni, ja, kur ir uz vietas projektētāji bijuši un skatījuši, un arī tā koncepcija ar mūsu būvvaldi, mūsu speciālistiem ir skaidra.
Tad iepirkums, es nepārbaudīju no rīta, bet man liekas, ka viņš ir izsludināts saistībā par tirgus laukuma centrā. Viņam ir jābūt, es gribēju pārbaudīt, bet no rīta nesanāca laika. Ja? Bet tas arī procesā un visi šie darbi, kas ir budžetā paredzēti, ja, tie ir aptvērti. Nu tālūk, kas vēl būtu būdzi jautājums, būtu vienkārši. Es gribētu, teiksim, vēlreiz atgādināt par to, ka, teiksim, viss cīņa Ikšķils māja, kā viņa strādā, viss pārējais. Bet, tiemžēl, tās smilts, kas ir sakaisīts gan ceļa malā, tikšiem brīdiem, ir grūti, droši vien mobilizētos visu lietu, bet manā izpratnē, ka tas, jā, tā varbūt papildus līdzekļi vai kā viņiem, bet tās smilts, kas gan ceļa malā paliek, iet ceļa segumens notīra, tas viss smilts saiet, Blaks, kas vēl veido valnīšu, un tas ūdens principā nenotiek, kur viņam būtu nepieciešams noticēt. Valnīšu mēs noņemsim uz atvaļinās nos, bet smilks ir vākta no 4. aprīļa līdz 22. ieskaitot, ja ir savāks mekanizēts S 5,5 kubi, izbērts laukā, tie patās kā daļi var apskīties kaudzēs, ja vēl atkār mekanizēti daļiem, to nu, vēlāk arī piespēc valnīšiem. Skatīsimies, jo darba dzene tagad saprotiet, kā nokavēt kādu darbu, tā ir. Arī jāķerēs jau nākamam darbam, mēs strādījā arī man te bedrīgas jālabo, ceļas jātaisa saprotiet, mēs jau darba pasākumos jāpiedalās. Tāpēc, es atvēram ar papildināšu, protams, ir, es varu cenšot pēc iespējas arī sekot līdzi, ja, un visiem šiem te kopā mēs visu te kolektīvā strādājam. Ir ļoti liels darbs izdarīts, ja, šo te smilšu savākšanā. Šeit ir, nu, divas tādas lietas, tās ielas, kas ir veidotas ar bordām, un otras lietas, kur nav šīs, te teiksim, bordas. Tur, kur ir ar bordām, tur mehanizēt ir, nu, Ikšķils mājā ir šis putekas sūcējs, vai tā mēs viņu varētu definēt, smilšu savācējs, viņš ir atremontēts un ļoti labi strādā, un tur ir viss plus mīnus ir kārtībā, bet šeit ir tiešām jāpievērš vērība, tur, kur nav šīs bordas, šeit arī šie te apmalītas, ja tās bedres izsistās, kas ir jāpiepilda šķembām, lai piepildītu un lai nelaustu tālāk šo te darbo ielu segumu. Jāsaka, ka šogad vēl ir arī tāda viena laba lieta, ko Ikšķils māja arī pa lauku teritoriju ir palaidusi šo te smilšu savācēju un arī savākusi, ja šīs te smiltis. Jāsaka, nu, jākais un mazāk, jā? Nu, nevaram tur tā to atrisināt var vienkārši. Jūs greideri laiku. Tas greideris iet pa asfaltētām ceļām, kur tie ir tālāk tās neasfaltētos ceļus. Nu, palaidiet to greideri malā, viņš novāc. Gāzes trubas noros atvainos. Gāzes trubas. Nu, protams, tur jāņem mekanizēt ar kausu, gludo kausu, smuki paņem un trau transmutu rīdzi, vedam projām. Bet tas ir jādara, tas viennozīmīgi ir jādara. Viņš pilsētas jaunu to, ko es arī teicu. Arī viss šīs te maliņas, ja, kur ir arī ievu ielas, jāpēnojot. Ievu ielas jāvās, papīļu ielas jāvās, nu, daudzām ielām jāvās. Labi, lūdzu vēl priekšķi. Lūdzu vēl par, teiksim, par tiem iesāktiem darbiem. Mums ir pagārši tā lielā darba iesāka, un kaut kā nerez to tālāku darbu. Tas bija, teiksim, ozoli, ja tas, teiksim, kaut kur nopimzējusies. Vēl nevaram. Mēs esam nopimzējies. Mēs ir pabeigts viss ozoli. Tas, kas paliek, tā viss pabeigts. Bet tur nebūs nekādas, teiksim, dzīmes vai... Tur viss ir salicināts. Tā ir visi zālaicis, kā tā sasaka. Tā kā visi sasaka, tā kā tur atrodās tā ir. Vienīgi brauc Špēļa kungs vakar vai aizvakar pakaļ tūjā, kur pēc vienošanās ar vienu mūsu novadnieci vienā noteiktā mājā. Divā mājā, kur bija jāstādēja tūjas, jā, uz nomas līguma pamatē. Tas ir saistībā. Kurš to vismaz iezīmē? Vecā Vildera Švaidas māja, jo par uz dzīvo Anitēs nedarbojas. Tu nebūs uz tie cenu, teiksim, iezīmēt uz tās smūs? Centrālā tā josta, es te varu paskaidrot, izdējot no normatīviem, šis ielu platums neatļaus sadalīt ar centrālo asu līniju.
Viņai nav tā platuma, tā ielē, lai varētu būt zemgales līmenī. Tur nav pat reizi. Tas, kas tur ir, ainā, tā arī viņš ir. Tā arī būs. Tas ir pabeidz, jā. Tur nekas vai tā kā tur ir tagad izbūvēts. Tā izskatījās, ka vēl nav nodots tās tā kā uzdarīts tās darbs, tas skats. Nā, uzdarīts tās. Varbūt ir zālā es atpaukšu, notrimdējies. Nē, es pagaidies, jā. Es tik tā pēc ceļa. Nē, atbildi sekojoši. Objekts pabeidz. Vairāk tas nav. Tagad notiek procesi, tagad tur tie visi iet, nu, ielienes. Nē, papildus, ko mēs esam paredzējuši Ikšķils mājas budžetā, tās ir šīs te kalnainās ielas, ja, kas ir Ozola ielas, ja, teiksim, tādīs krastos, ja, viņas sakārtot, uzberot, ja, šo te grāns šķemus. Tas ir paredzēts. Tagad, jo tur arī visu laiku ir šie te skalojumi, ir spēcīgāka nokrišana. Tik daudz. Un, protams, jāturpina tālāk, ja, teiksim, Viņama kunga saimniecības darbi tur ir paredzēti šajās te ielu kabatās atsevišķās. Izbūvētas ūdeni kanalizācijas. Elektrībā, nu, paralēli visu kopā. Tie darbi. Tiem līdzekļiem, tas no Eiropas fonda. Nē, tie ir pašvaldības līdzekļi, ko mēs paredzējām tieši jau. Nu, nevarējām gaidīt, jo elektrība ir Latvijas Energo, nu, vai sadalas tīkli, tur vilks iešā, un tad viss kopā vai sadalas. Un vēl Arvīds var papildināt, ir uzsākuši tu darbi rekonstrukcijai, kur šie elektrības pievadi Latvijas Energo veic savu darbu, noņemot, ja, šos te kabeļu tīklus, ja, un veicot kabeļu, pazemes kabeļu ierīkojumu, kur reizē mēs arī, mums nav kur palikt, reizē arī mūsu budžetā ir paredzēts ielu apgaismojumu rekonstrukciju. Upes iela, kuras tās ielas? Tās visas ielības, kas no Ozola ielas uzdrojās, jo lielajā projektā bija tikai Ozola iela. Labi, ka tas laiks ir pienācis, un te vēl izpildu direktors nokaulēja drusciņu to naudu. Tur ar sadalas tīklu vienu daļu drusku lētāk, pa kādiem 10 000. Nu, ja pa naudu runā, tad arī ir darītāji. Ņemžēl, jāņem bija tas, kas veica tos vienus darbus, jo tranšēja viena, rakšana viena. Un tur arī summa tika samazināta kaut kur apmēram par 10 000, bet tais līgums ir pa kādiem 46, viņi sākumā vārta 50, 56. Nu, pavasarī iesākt, cerams. Un pagod tālāk, kur es ielas iestarīt Upes ielā, jā, man tālāk vēl tur bija. Upes ielas sarežģītāk, tur ir lielais projekts, kad Raugsprieguma Ragas zemē. Nu jā. Dosmi un Ogras līdz, te līdz Rīgas ielā kaut kur to. Un tad tas vēl, projekts vēl ir kā gatavs, bet darītājs man izvēlēts, kur mēs vēl nezinām. Cik ilgs laiks atmēr bija domāts projektēšanā projektā? Kaut? Uz cik ilgu laikus lēdz iegūt ēmdās projektiešanu? Tur ļoti būs īsts termiņš vēl, da? Respektīvi jānonāk līdz rudenim, par šiem tiem mēnešiem līdz gatavam un piesaistēt, lai mēs varētu iesākt iepirkumu procedūru uz būvniecību. Un es domāju, tas mēs arī to spiežam un tas arī izdosties. Tas ir ļoti būtiski, lai tādā veidā mēs uz to mirdzīt. Vēl jautājumu, lūdzu, kolēģi. Man ir gribēja precizēju šie jautājumi attiecībā par iepirkumu, kas ir beidzējis, cik es saprotu par skolas piebūvi, teiksim, nu, tiek saprotu. Jā. Tad es gribētu vērst uzmanību, teiksim, lai tas projektētājs, kad izstrādā, piedāvās ar darba organizācijas sadaļu. Nu, priekš, teiksim, kur tā ir tālāk detalizēta, teiksim, izstrādīja pats būvnieks, jā, protams. Bet vajadzētu ņemt vērā to, ka, teiksim, šīs aktivitātes, kas šobrīd notiek gan tautsnamā, gan apkārt sporta laukumam un tam līdzīgas lietas, lai paredzētu, nu, kaut kādu veidu transportu vai kaut kādu šīs vietas apkārt šeit te teritorija, ka tā būvniecība ies vai kādā veidā piekļūšana, nu, pie šīm būvēm. Tas ir sarežģīts jautājums, bet, nu, to vajadzētu dot, lai... Es domāju, viņš ir nav nemaz tik sarežģīts. Jo to vajadzētu parisināt, lai cilvēkiem... Tur ir tās iespējas tīri. Lai šo paziem bērniem, kas tur vecāki, lai ir droši piekļūt. Labi. Vēl priekšlikumi? Ja jautājumi nav, tad paldies kolēģiem. Informatīvo daļu mēs noslēgsim. Un
par darba kārtību domas sēdes. Man būtu lūgums deputātiem izskatīt iespēju, kā jau katreiz par papildus darba kārtību. Un šajā reizē nav daudz, būtu lūgums pie 8. Jautājuma papildus iekļaut 3. un 4. Punktu. Lūgums deputātiem nobalsot, kas par šo priekšlikumu. Pret atturās. Tā. Un 27. Darba kārtība jautāja, kā mēs ar komitejas sēdē tikām un tikāmies un strādājām, vienojāmies par grozījumiem 24. no 9. 2014. Gada lēmumā numur 4 par pašvaldības pirmskolas izglītības iestādes ordeņu telpu nomas maksas noteikšana. Lūdzu, kas par šo priekšlikumu? Pret? Atturās. Paldies, darba kārtība mums ir apstiprināta. Pirmais darba kārtības jautājums ir par finansējumu piešķiršanu pensionētu izglītības darbinieku pasākumu organizēšanā. Jautājums skatīts abās komitejās, gan izglītības kultūras sporta jautājumu komitejā, gan finanšu komitejā atbalstīts jautājumu. Lūdzu, kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšanu? Pret atturās. Otrais par līdzfinansējumu piešķiršanu projektam multimediju dizaina apmācības tehniskā aprīkojuma nodrošinājuma filtra apstrādes tehnikas iegāde inovatīvu izglītības projektu radīšanai Ikšķils novadā. Skatīts jautājumus, lūdzu jautājumus. Prezentēja bagātīgi mums arī sniedz informāciju. Ja jautājumi nav, tad lūdzu, kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšanu. Pret atturās. Par pašvaldības finansējumu piešķiršanu biedrībai sporta klubam MS... Ne, M-sports. Jautājumi. Komitejā skatīts atbalstīts. Lūdzu, kas par šī lēmuma projekta apstiprināšanu. Pret atturās. Ceturtais par naudas balvu piešķiršanu Ikšķils novada pašvaldības pensionāru biedrībai saugrieši. Jautājumi. Uz kuriem tad? Tiksim, tas ir vienreizējs, bro, šeit es informēju, arī mēs stāstījām, kas rudenī tika pasniegta tāda simboliska dāvana 500 eiro apmērā priekš ekskursijas papildus mēs senioriem, un viņi dodās uz... Uz Kipru? Jā. Uz Kipru, nē, bet uz Kipru. Samu. Jā. Lūdzu jautājumu, da? Ja jautājumu nav, tad lūdzu, kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšana. Pret, atturās. Pieteis par maksas noteikšanu par pašvaldības tās iestāšanu struktūra vienības nietējiem kopiešanas izdruks pakalpojumiem. Atbalstīts komitejā. Lūdzu jautājumu. Ja jautājumu nav, kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšana. Pret, atturās. Tā, pieteis par pašvaldības nietā pakalpojuma apstiprināšanu tās maksas noteikšanu. Komitejā skatīts, lūdzu jautājumi. Kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšana? Pret, atturās. Es nepaspēju. Tas bija par tām cizīmēm, jā? Par norādēm. Par norādēm. Uzņēmēji, kas par uzņēmēji norādēm, kur uzņēmēji paši apņemās to, ko viņi apņemās. Tālāk par 7. Par grozījumiem 29.10.2014. lēmumā numuru 13 par Ikšķils vidusskolas telpu nomas maksas noteikšana. Komitejā atbalstīts jautājums. Jautājumi? Jautājumi? Ir jautājumi? Lūdzu. Nu, redz, mēs tik labi apstiprinājām to, ja Stīvs iepriekš atpriekstāt to jautājumu. Par būtībā mēs Ikšķils skolu nosakām telpu nomu, līdzīgi mēs arī balsosim par burdavi. Būtībā tā ir trīsreiz zemāka cena par vienu drukas izdrukas papīru lapu. Un jautājums ir, vai tas ir adekvāti novērtēt? Tas ir kvadrātnieks stundu. Jā, jā. Tas ir viens A4 formāts, kas ir trīsreiz zemāka. Vēl gada paskaidrot. Vēl lūdzu, komentāru. Tāds ir senāk, jo ir NK noteikumās ir formula, pēc kā rēķina šos telpu nomas maksas.
tad mēs izdevām vairāk metru stundā, jo bieži vien tā gadījuma, ka telpa iztīrē uz stundu vai divām vai trijām, un līdz ar to ir grūti kaut kā citu mēs izlēmām, un tad tā stunda tiešām tā arī maksā. Tad būtībā kopija, A4 kopija, ir trīs reizes dārgāk nekā par iznāmāt kvadrātmetru telpu. Bet, ja pareizi, tad A4 kopija mēs iegūstam dažās sekundēs, tad tomēr tā telpa... Redz, Edgar, nu kādam mērķim un kādam, tas viss tiek... Cik ilgumā? Mēs jau varam salīdzināt sadalas to. Cik ilgumā? Cik ilgumā? Cik ilgumā? Cik ilgumā? Cik ilgumā? Labi, vēl jautājumi. Jautājumi nav, tad lūdzu, kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšana? Pret, atturās, 8. Par grozījumiem 23. 12. 2014. Ikšķils nomad pašvaldības domas lēmumā numur 2 protokols numur 14 par amatu sarakstu un amatu klasifikācijas rezultātu apstiprināšanu. Kas ir saistīti ar darbu pienākumu pārdalu un aktualizēšanu grāmatvedībā. Tā būtība ir tāda, ka vienkārši tiek mainīts nosaukums. Jā, nosaukums divām amatu vienībām – materiālu uzskaits grāmatvedību un viena no grāmatvedības uzskaitīšana. Un pa naudām tad neiet vienu nekā. Tikai lūdzu jautājumu ziņotājiem. Ja jautājumi nav, tad likšu uz balsiem, kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšana? Bet tas ir astotais, mēs skatāmies astoto punktu. Jā, atturās. Bet tur ir kaut kāds mākslas terapeits, kas tas ir. Nu, to mēs jau komitejā apstiprinājām, izvērtējām un virzījām uz domas sēdi apstiprināšanu. Labi, ir nobalsots. Var? Lūdzu, vēlreiz ar katru balsēm? Par astoto lūdzu, kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšana? Astotais jautājums ar papildu punktiem. Pret, atturās. Tālāk, 9. Par amatu savienošanas atļauju. Komitejā skatīts, atbalstīts šeit šie jautājumi saturs ir drīzāk, lai šis cilvēks pats piekrist. Kurš tu esi? 9. Jā, 9. Par amatu savienošanas Tas ir saistība ar visiem gudrajiem valsts likumiem un noteikumiem. Tā, lūdzu jautājumu. Te jautājumu nav, tad kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšana? Pret, atturās. 10. Par saistošo noteikumu. Ikšķils novads simbolika apstiprināšana. Komitejā skatīts jautājums bija arī priekšlikumi saistībā pa karogu, kad pie par mūsu novada karogu, kad pie pašvaldības iestādēm un pie uzņēmumiem viņš tiek izvietots un smuki atrodās un plīvojā. Man tikai precizējums tajā lēmuma projekta nosaukumā pēdiņās ir nepilnīgs nosaukums saistošanu. Tur trūkst vārdiņa par un locījumu locīgu. Noteikumi saucās par Ikšķils novada simboliku, bet lūdzu, tad labojam, lūdzu, labojam, tad ir kolēģiem kaut kas paslīdējis garām. Nu, tāds kaut kā drobas krūdiņa. Piedīzam, jā, nav jau. Tas vienīgais. Kaut mēs arī nepiekristām. Lūdzu, jautājumi. Lūdzu. Es gribēju pajautāt par šiem izkārtējiem karotiņiem. Mēs tādā pakaļamies, tad apakaļ tas Ikšķils novada simboliņš viens, jā? Kas tur augšā tā kā tas zelta? Es domāju, kas tur augšpusē ir domāts? Zini, Ainārs, tā bija augstākā māksla. Nē, es tā domāju. Ieraudzīju un pēc tam ir saprot. Es arī no sākumu, mēs saprotam. Bet tur ir dzientra varbūt. Dzientra, lūdzu, paskaidro. Tas ir 83. Šitā šādā astot. No visiem šiem ir izveidot. Jā, tas ir galsa. Tur ir jaunies saprotam, mēs domājam, mēs tiem... Nu, vainā, nu, ir bija man arī tā. Tas ir mākslinieks. Man ir jautājums,
tagad ir tas rikšķils, no, mums tagad ir rikšķils nova ģērbons, kas ir rikšķils ģērbons, viņš ir vairs netiek vispār nekā. Varu paskaidrot, varbūt man kāds papildinās, nē, rikšķils, vecais šis, ja tā drīkst teikt, iepriekšējais ģērbons, viņš arī ir leģitīvs, viņš ir tiesisks, bet pilsētas teritorijā. Lai cik tas dīvaini būtu pilsētas teritorijā, tas ir pilsētas ģērbonis, a novada ģērbonis ir tas, kas mums ir uz karoga, ja, ar šo te teiksim sadraboto nomi. Bet vecais ģērbonis, viņš ir lietojams, teiksim, nu, pilsētas teritorijā, nu, dažādos. Lūdzu, vēl jautājumu? Ja jautājumu nav, tad likšu uz balsojumu. Kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšana? Pret? Atturās. Skatās tā. 11. 11. Kas ir skaidrs? Lūdzu, paskaidrot. Kā lūdzu? Kas ir skaidrs? Nesakrīt. Jūs uzdodat jautājumu, kas ir, ja ir skaidrs? Kas ir skaidrs? Kas ir skaidrs? Viņš pie sevis. Klausies, Edgar, vārdu spēlē, mēs varam nodarboties vārdā. Tā, 11. Par saistošo noteikumu grozīja Rikšķils novada pašvaldības 21.04.2010. Saistošos noteikumos numurs 7.2010. Par Rikšķils novada pašvaldības nodevām apstiprināšanu. Jautājums skatīts komitejā. Mēs vēl tur papildinājām, jā? Ja? Madara, tā bija tas. Un varbūt atgādina, ko tur mēs papildinājām. Tāds vēl ģimenēm arī cilvēkām klāt. Jā. Jo ir, mēs nu tad ielikām, ka ir vairākām personām iespēju saņemt šo te, nu, maksāt 50% atlaidi un papildinājām komitejas sēdēk arī daudz vai ģimeņu līdzekļu. Labi. Man ir jautājums, kā tu man tagad darīt? Es esmu, piemēram, pret to jauno simboliku, ja? Bet kā man šī gadījumā balsot? Jo šī ir vienā jautājuma, ne ir, par saisto... Par saisto... Tā ir nodeva. Jā, nodeva ir par ģērbonam karogu. Šis nav par labu. Iepriekšējā. Tā kā šo ir par ko tad? Mēs tad saistošos nodevi? Jā, saistošos nodevi, kas ir nodeva ir par karoga, lai ģērbonu lietošanu. Nē, mēs par logotips ir izmaksas pasākums. Labi, lai jautājumi. Pie jautājumu nav, tad lūdzu, kas par šeit man, man ir jautājums, tad man ir jāmaksā par to, lai es varētu lietot karogu, jā? Bet es gribu pie mājas likt? Nē, šādi. Tā lūdzu, paskaidro. Jā, tas ir komerciālos nolūkos uz precēm. Jā, vēl ko mēs runājam. Iedzīvotāji mājā pasar Dievs. Nu? Man ir plīvo viens karoks, man viņš ļoti patīk. Un to logo to var izmantot kā vai arī tajās pornā filmās, ja? Pornā filmās, es domāju, ka... Nu... Var neģināt tā kā, tas ir jūs A kurš mums uzņem tās pārnības pārnības? Labi, vēl jautājumi, priekšlikumi pa filmām, nu? Labi, paldies. Tad kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšana? Pret, atturās 12. Par saistošo noteikumu pašvaldības nodeva par Rikšķils novada pašvaldības būvvaldes izsniegtajām būvatļaujām apstiprināšanu. Būvvaldes vadītāja komitejas sēdē skaidroja, ziņoja. Un, un arī pielikām par daudz bērnu ģimenēm šo sadaļību atlēdēm. Lūdzu jautājumu. Teiksim, kā būs, teiksim, tas būtībā ar tām nodevām? Nē, bet kā tas uzņēmējs ietekmēs būvvaldi, tagad jaunie būvniecība likums stājies spēlē. Kur jāpieicina valsts būvniecības tas birojs. Tas birojs apieicina, ka tikai ir valsts sabiedriskās nozīmes ērkām, kurām ērkām nav jāpieicina. No, šobrīd ir runa par tām ērkām, kuras ir pašvaldības īpašuma. Mm, sabiedriski nozīmīgām ērkām sabiedriskā to, kur uzturās visi simt cilvēki. Piemēram, baznīca tiek celta. Jā, tas ir, tas tiek pieeicināts, kur šobrīd notiek. Cik es saprotu, ka visām būvēm, kas ir lielāks par 1.500.000, tā ir obligāta prasība? Tiešām nav? Goģenārsī stacija, kas plānota būvē, nav.
Nē, tāpēc ir jautājums, vai kas seks šīs izmaksas pieeicino šo būvniecību biroju? Būvniecības biroju likumā noteica, ka viņam tas jādara. Tad, teiksim, mēs viņiem ziņojam, ka tāda būve noti ir, viņiem ir jāpiedalās. Par to iebraukumiem finansē valsts? Jā, tas ir viņa pienākums. Tad mums vairāk, tad tu visi saprati, ka mums vairāk par šo jautājumu papildus budžetā nav netiskās. Nē. Vēl jautājumi. Kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšana? Reit atturās. Paldies. Par saistošo noteikumu grozījumu Ikšķos novada pašvaldības 28. no 5.2014. saistošos noteikumos numurs 16.2014. Ikšķos novada pašvaldības nolikums apstiprināšana. Komitejā skatīts jautājums, atbalstīts jautājumu lūdzu. Ja jautājumu nav, tad lūdzu, kas par šī domas lēmuma? Tas par ko tas bija? Tas bija par to, kad var... Lūdzu, Kalnijas kundze, vai? Tā kā kopumā, tātad komandējumos un apvainājumos ar rīkojumu, mums priekšsēdētājā nosauktā, mums priekšsēdētājā vietnieks, tika papildināti nolūkuma uzskaitīt visu to pienākumu ar rīkojumu izdošanu. Un saprāt, apvienīgs finanšu ekonomiski izveidu, tātad Lūdzu, vēl jautājumu. Es neko nevadu, bet... Es nezinu, vai balstu tā, nu nebalstu. Man ir priešnikums upicēt, kungs aiziet pie Kalnijas kundzes. Tāpēc būs tagad vienkāršā. Tagad būs vienkāršā. Jā. Ir šie te precizējumi, kur ir minēts šie te punktiņi finanšu. Ekonomis tā ir vienkārši vienkāršā. Vienkāršāk ir tas, ka mums priekšādētā nosūtīšana komandējumos un atvaļinājumu piešķiršanu. To vairs nedara doma, bet to dara domas priekšstādātāja vietniece. Domas priekšstādātāja atvaļinājumā var palaist ar vietnieces rīkojumu. Jā, kā es teicu arī komitejas sēdēs, tas arī bija ministrs tāds ieteikums. Kā tas ir valsts drošības sastāvā? Labi, nu jau aiziet. Jā, jā, kā cik valsts drošības, kā rīkoties. Pašvaldības drošības. Bet tas nozīmē, ka vietnieks var vienkārši teikt, ka nu jābrauc atvaļinājumā. Redzi, kas ir pa lietu. Es jau gribētu atvaļinājumu patreizējā savā amatā, nu tā biežāk, jā. Bet šajā, teiksim, sadaļā mums nav darba līgumu tiem lēmēju varas pārstāvjiem, kas ir vietnieks un domas priekšsēdētājs. Bet šajā sadaļā strādā darba likums, kas arī nosaka arī iekšējie mūsu normatīvie akti citās dienas var būt, ja tas atvaļinājums. Un cik bieži viņu var ņemt un cik, kā viņu drīkst sadalīt, ja. Nu, respektīvi, tā kā vairāk neko dabūt nevar, ja tu tā biji to. Nē. Komandējumi, ja norīkojot, šeit ir tā apakšā sāls tāda, nu, ja pēkšņi, nu, teiksim, kaut kur ir jāiebrauc uz to pašu sadarbības vai uz to Igauniju jau uz to vienu dienu un noformēt visu oficiāli, ja? Nu, nav tās ne komitejas, ne domas sēdes, un vai tad, nu, būs, ja, bez tāda situācija, ja, ka kaut ko jauprātīgi pārkāps, jo mēs pēc visas savas darbības statusa varam tikai darboties likuma ietveros, ja? Tieši tāpat arī ir atvērnājumi, tieši tāpat arī ir darbības. Labi, vēl jautājumi.
likšu uz balsojumu. Droši. Kas par šīm mums projekta apstiprināt? Pret, atturās. Droši. Pagad 14. Par saistošo noteikumu. Grozīja Mikšķēles novada domas 10.02.2015. saistošos noteikumos numur 1.2015. par Mikšķēles novada pašvaldības 2015. Gada budžetu apstiprināšanu. Mūsu galvenais finanses ziņoja, komitejas sēdē atbalstījām, jautājumu lūdzu. Pie jautājumu nav, ka likšu balsojumus par šī domas lēmuma projektu apstiprināšanu. Pret atturās. 15. Par Gikšķīvas novada pašvaldības iekšējo noteikumu lēmumu un līgumu projekta tiesiskuma liederības izvērtēšanas kārtību apstiprināšanu. Ja jūs uzmanīgi sekojāt, tad punktos un arī tā diskusija, kas arī bija domes atvainojas komitejas sēdē un iet runā par 21.1. apakšpunktu un pat 22. Punktu. Mēs mums šajā starplaikā tomēr diskutējot esam nu, bijuši priekšlikumu un arī ņemot vērā mūsu kolēģu arī šo te skatījumu jā, un vērtējot visus tos par un pret. Nu, tiešām nonācām, ka tie 200 eiro ir nu, dikti tāds administratīvs sloks ļoti daudziem kolēģiem, gan iestāžu vadītājiem pārējiem. Un tad mums būtu priekšlikums šajos punktos šo te ekvivalentu palielināt uz 500 eiro. Jā. Ja jūs piekristu. 21. punktā, ja, kad ir par jebkuru pakalpojumu ar darījumu summu, kas ir vienāka vai lielāka par, teiksim, 500 eiro, ja, tad, respektīvi, pašvaldības domas priekšsēdētāji, pašvaldības priekšsēdētāji vietnieki, izpilddirektori vai iestāžu vadītāji uzdevumā, norīko amatpersonu vai darbinieku sagatavo līgumu projektu. Ja. 22. arī ir 500 eiro. Tas ir pieņemšanas nodošanas aktīvs, sagatavots par jebkuru pakalpojumu, arī gadījumā, ka darījuma kopējā vērtība ir līdz 500 eiro. Tad ir kurā gadījumā? Jā. Nē. Nē. Ka darījuma kopējā vērtība ir līdz pieņemšanas nodošanas akts. Tā ir tās skan pareizi. Tā ir kaut kas nav. Tas ir pareizi. Tas ir pareizi. Pieņemšanas nodošanas akts arī, bet cekot, ir nepieņemšanas vienu kuriem. Pareizi, tad ir jāsākās sakot. Jā, jā, tiems neiks pakalpēt. Nu, tad tur varēja tur... Arī jūs nevis par visu. Arī viens eiro ir jānopelna. Lai sakot, ir pēc, kad Nu, ja tev 5 ir 5, tāds, tieši tā. Būs jāsastāda. Būs jāsastāda. Būs jāsastāda. Būs jāsastāda. Būs jāsastāda. Būs jāsastāda. Tad virs 500 nevajag šeit, tas ir skatās. Nē. Līdz 500 eiro. Virs 500 man nevajag. Kas prasa šo feirinu? Kādi mārķīgi to prasa? Kāds likums to prasa? Ja visos likumos, kuri minēja pašvaldību, tad liekvārdība. Tu tad varētu pakalpojums un būtis. Mēs ir pareizi un Mēs nevaram rakstīt tajā tekstā, ka pieņemšanas nodošanas akts tiek sagatavots par jebkuru pakalpojumu. Un punkts. Un vairāk neko. Jo tas jau vairāk jau to... Nu, savādāk runājot līdz un ārkārtas gadījumus, nē. Arī gadījumus, man liekas, ka drīzāk un konkrētāk. Pieņemšanas nodošanas akts tiek sagatavots par jebkuru pakalpojumu. Šitas nebija tāpēc tajā atvieglotā, nebūtu jā? Nē, nē, šis nav jā. Šitas punkts nav. Jā, jau jāliks tāpat tā. 21. 21. 1 punkts. 21. 1 punkts. 500 eiro. 22.
pakalpojumu punkts. Bet jūs laikam nedzirdējāt to tikko, kā teica kundz, ka likums neprasa pieņemšanas nodošanas aktus. Likums tā, prasa liederīgu izmantošanu pašvaldības budžetā. Bo, re. Re, ko prasa likums? Un, ja jūs niedat pakalpojumu, tad pakalpojumi jābūt zādami, ka jūs esat nopelnījuši šos līdzekļus, kas ir budžetā. Arī par 1 eiro? Atvainojiet, ja jūs viņu neesat nopelnījis, tāpēc jūs viņu nesat. Tad arī par 1 eiro? Arī jūs teicat, jāsat par 1 eiro? Ja tas ir pakalpojums, jo es gatavu veikt šo kvalitatīvu pakalpojumu, tātad šis pakalpojums kādam jānovērtē, lai jūs saņemtu šo līdzekļus. Man liekas, pa ko Tināri saka par valdes, man liekas, šodien priekšējā. Kad pieņemšanas nodošanas aktu tiek sagatavots par jebkuru pakalpojumu, punkts. Nu, es tas būtu ļoti pareizi un saprotami. Nu, tieksim tā, mums nekad nav bijis nevienu līgumu, nevienu pakalpojumu, nevienu eiro. Es jūs to iepriecināju. Jā, bet arī Ināra ir tāda, nu, kad jebkurš darbs tiešām tiek pieņemts un nodots un pieņemts, jā, vai tā vecā. Sausamā forma numur 2, jā? Jā, tā Forma 2 ir pavisam cits. Nu, labi, labi. Pieņemšanas nodošanas akts ir skaidrs. Forma 2 ir tā ir izpildi. Tas ir formā, tas ir pie būtnieciju, bet es saprotu, ko es vēl teikt priekšā. Mēs esam vienojušies deputāti, jā? Ja? Šeit ir šie te priekšā. Es arī kā iesāks vadītā īstenībā uzskat, ka tas pieņemšanas nodošanas akts ir vajadzīgs. Viņš nemaz tik ļoti nesarežģīt to dzīvi. Es nezinu, kāpēc jums pats ir to jāpēc. Formai izstrādā. Ja mums tas atvieglo, tad mēs esam pārti. Labi, tad noslēdzam šo te diskusiju un liek uz balsojumu šo te darbu vērtību celtājumu. 15. Lūdzu, kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšana? Pret? Atturās? 16. Par Ikšķils novada pašvaldības iekšējo noteikumu publisko iepirkumu organizēšanas kārtība. Komitejā skatīts jautājums. Atbalstīts. Lūdzu jautājumu. Ja jautājumu nav, tad lūdzu, kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšana? Pret? Atturās? Paldies. Par Ikšķils novada jauniešu projektu konkursu nolikumu grozījumu Ikšķils novada jauniešu projektu konkursa vērtēšanas komisijas nolikuma apstiprināšana. Agnes mums ziņoja. Jautājumu lūdzu. Kas tad bija? Varbūt divos vārdos lūdzu Agnes atkārto. Tur ir veikts labojumi. Nu, teiksim tā, ka nevis labojumi, bet viņš ir būtiski mainīts un papildināts ar punktiem, kas bija iztrūkumi iepriekšējā receptu pirmās kārtas komisijas. Ir atrunāts ilgtermiņš, ir atrunāts vērtēšanas kritērija, ir atrunāts precīzāk par finansēšanas kārtību. Un tas ir tāpēc, lai slēdzot līgumus, visu būtu skaidri, ka mums cīm abām pusēm būtu mazākas interpretācijas iespējas. Bet tur ir varbūt akts, vai ne? Lūdzu, vēl jautājumu. Tur būs protokols. Ja jautājumu, ir atskaita, kolēģi. Finanšu atskaita, saturiska atskaita un pilna. Labi, paldies. Tad liekas, ka mēs esam tik iztapīgi un tik paklausīgi likumi. Redzēt, šeit nedaudz komentārs. Protams, es esmu pret un daudzām lietām un arī daudz kolēģi. Un galīgi arī varbūt arī daudz nesatrauktoju, bet kāpēc vajag turēties pret straumi, ja, ja tā ir tā kārtība, kāda ir jābūt. Ja? Un beigās ir kādam arī par to jāatbild. Un visnotaļ katrs grib atbildēt par to, par ko viņš ir pelnījis atbildēt. Un ja nevajag atbildēt un var to novērst, tad vajag sakārtot tās lietas tā, lai tādas lietas vispār nebūtu. Jo te teiks, manī teiksim tas jautājums. Jaunieši, kas ir jaunieši? Citā likumā rakstīts jaunieši līdz 25 gadiem. Vienā līdz 29 gadiem, jā? Ja? Ir rakstīts jaunieši jaunas tikmā līguma 13 līdz 25, un tas, kas ir, kur ir pretrums, tas ir vienīgais bērni, kur ir, man liekas, bērni un atšķirības, kur ir minētas atšķirības, bet netik daudz pa gadiem. Gadi nekur 29 uzrādīti. Bet Eiropā? 13, 25. Eiropā
vispār nav. Vienkārši ir programmas Erasmus Plus, kurās ir bet katra valsts ir tiesīgi noteikti savu jauniešu vērtsumu attiecas 25. No, piemēram, par jauniešu izglītību, kur uzņēmēji var piesaistīt jauniešu darbās, būtībā līdz 29 gadiem. Nu, tāpēc, ka jāstrādā jauniešu garantijas, kas ir programma visā Eiropā atvērta. Nu, mēs te liekam 23 gadus. Nav, mums ir visi 25. Mums ir visi 25, tā kā jaunietas likuma atsaucoties. Jā, vienkārši jauniešu garantijas ir programma, kuru apgūst valsts nodarbinātības aģentūra, un tā nāk no Eiropas. Paplašināt. Paldies, ja kungu nepārliecināja. Nevar paplašināt to. Mēs vēlam savus pirozi, savus pirozi, divam Mēs par šo jautājumu, kad izstrādājām nolikumu, arī diskutējām darba grupā, vai vajag palielināt, vai nevajag palielināt, vai rakums lēma, ka nevajag palielināt. Tā jau tas finansējums nāk no Eiropas tiem projektiem? Nē, vienkārši ir tā, man es atbildu, tas bija uz Logiņu kungu. Tas, kas attiecās uz šo jauniešu projektu, kur šis ir finansējums, nekas nemainās. Finansējums ir tāds, kāds viņš ir. Viņš nāk no domas. Viņš nāk no domas. Vienkārši 29 gadi, tas ir tas, kas ir Eiropas Savienības programmās norādīts lielāks. Pieņemsim, Eiropa brīvprātīgais darbs, Erasmus Plus sports, jauniešu garantijas. Labi, es domāju, ļoti plaši izklāstīts jautājums. Ir jautājumi, vai var noslēgt debats? Tad noslēdzam, tad kas par šī domas lēmām projektu apstiprināšanu? Pret atturās 18. Par Rīkšķos novada pašvaldības konsolidētā 2014. Gada pārskata apstiprināšanu. Man būtu lūgums vēlreiz nozīmēt. Sandrai atvainojos. Nu? Abām divām. Viens otru papildu not. Jo šeit iepriek komitejas sēdē mēs tā piškiņi ātri pārbraucām pāri, ja tā drīkst var izteikties. Un atsevišķi sadaļas mēs neaizskārām. Bet varu pateikt, ka mēs gadiem šo te gada pārskatu apstiprinām domas sēdē, kaut gan likums to neparedz. Šoreiz mums ir tāds, ka sarežģītāks pārskats, jo viņš ir apvienots pārskats no Ikšķilas pašvaldības pārskatu aģentūras lokāli domas un izslēdot savstarpēju darījumus, kā to paredz likums. Tas ir tā niansa, ka pēc ir pārskatājās pārskatājās. Arējais viss ir tā kā bija. Jā, tā ir šī niansa, tā ir šī sarežģītība arī. Bet tā kā Sandra teica, viss ir izgājis caur valsts kasi, ja, un ir akcepts, ka tur viss ir tie ailītes un kodu vietā visi sarakstīts par viņu. Interpretācijas iespējas tur praktiski nav, ir jāatbilst kodām attiecīgām kontām, un ir valsts kases norādījums, kur, ko mēs liekam. Tā kā tās dizainas iespējas tur praktiski nav. Lūdzu galvenai grāmatai jautājumi. Gribēju vēlreiz precizēt, man nepalika skaidrs atvainojot, man būtu arī zināšana trūkas vienā jomā. Tad, ja
Mums, teiksim, viss valdības ziņojums pirmais sākās tieši ar šo aģentūru. Divo kalnu, tā pati svarīgākā mūsu iestāde. Otrs jautājums ir, kāpēc tas tā ir, un otrs ir, ja viņi būtu sijā, tad turtībā mums viņi nebūtu jāatspūgā. Pilnīgi pareizi. Un šeit arī varbūt nākotnē kaut kas tam līdzīgs arī ir jādomā. Nu, varbūt, ja viņi arī būs sijā, tad viņi netiek nepakļautos šiem valsts kasu noteikumiem. Un tad arī būtu varbūt drusku vieglāk līdzekļu piesaisti. Lūdzu, vēl jautājumu. Jautājumu nav. Teiksim, paldies Sandrai. Kas par šī projekta apstiprināšana? Pret pārskatu 2014. Pret atvarās 19. Par Ikšķils novada pašvaldībai piedarošā nekustamā īpašuma. Elkšņu skola Rīgas ielā 175 Ikšķilē Ikšķils novadā daļas nodošana ilgtermiņa bezatlīdzības lietošanā sabiedriskā labuma organizācijā. Komiteja atbalstīts jautājums. Lūdzu jautājumu, ja kādam nav kas skaidrs. Pielikumi visi tur ir redzami, ko mēs izdomājam. Man komisijas Lūdzu, kas tur ir? Nē, pamatojumā ir izsvaru komisijas protokols, tur cits numuriņš. Tad atļausiet to protokolu numuru, ievietot tādu kādu. Tur bija datums, laikam, 10. aprīlis un... Tur vispār tev nav datums, tur ir tikai aprīlis, vai cik? Jā, nu, tas tāds tēmas, to savu. Viena tēmas, ka mēs ļaujam sekretārei šo te numuru ievietot. Uz jautājumu. Es gribēju precizēt tomēr, jo būtībā Ikšķila brīvā skola, principā, ir tautas skolas filiāli. Vai arī, teiksim, kāds ir jums? Jā, viena ir filiāli, bet otra ir atsevišķa biedrība ar tādu pašu nosaukumu, kas ir dibināta šeit Ikšķilē, šis brīvā skola. Nu, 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 par ko tad viena atbilde, nu, ko pot pēc šī lēmā, ko mēs tad pieņems? Šajā gadījumā šis zemes gabals atlikušais tiek nodots lietošanā abām biedrībām, bet līgums tātad mums ir viens, un līgumā ir paredzēts, ka šīs biedrības savstarpēji vienojas, kā viņus savā starpā lieto. Līdzīgi ir arī par telpām. Par telpām arī... Vēl ir trešā biedrība dzīves skola, kurai tagad ir mainīts nosaukums tautas skolienimotos. Es tos nosaukums varētu arī atpildīties. Un arī līdzīga situācija, ka mums ir viens līgums par šo objektu, un tālāk mēs tā kā pašvaldību norobežojamies no kaut kādu viņu savstarpēju komunikācijas un organizācijas, kā viņi būtu telpu lieto. Un atbildība arī, protams, tiek prasīta ar visu objektu kopā, solidāri no visām šīm, biedrībām. Nu, nav tā, ka katrs tur atbild par vienu ēkas daļu tikai vai vienu zemes daļu. Mums būtu juridiski pareizāk, ja mēs viņiem prasam kopīgu atbildību. Lai nav tā, ka viens stūris ir, kas sakops otrs nevis. Jā, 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 šajā gadījumā. Iesniegumā ir norādīta konkrēti šīs divas biedrības, un es pieļauju, ka tas ir tādēļ, ka attiecīgi šīs biedrības realizē konkrētus projektus. Iesniegumā jūs redzat, ir norādīts, ka šajā zemes gabalā tiks ierīkots dārs. Cik es zinu, cik man ir informējis, šīs biedrības tiek arī gatavots, vai pat jau ir iesniegts projekts attiecīgi par šo te zaļo veselīgo ēdināšanas tātad, nu, projektu. Un šeit iespējams arī tiks piesaistīts finansējums no Eiropas Savienības vai no fondiem vai no citām lietām. Tātad, nu, viņi ir izvēlējušies tieši šīs divas piedarības. Tur mēs tā kā īsti. Paldies, Dacē, par skaidrojumu. Lūdzu vēl jautājumu. Kurš ir balsojumi, kas par šī domas lēmumu varētu apstiprināšanu? Pret, atturās. Pret.
Es esmu pret par to, ka nav skaidrs. Pret vai atvēties? Es pret par to, ka man nav skaidrs šīs atbildības sadalījums un līdz ar to man izpratums. Skaidrs. 20. Par grozījumu izdarīšanu Ikšķils novada pašvaldības domas 25.05.2011. Lēmumā numur 19, protokols numur 6 par nekustāmā īpašuma lejas priedītas sastāvu izmaiņām īpašuma nosaukta piešķiršana lietošanas mērķa noteikšana. Jautājumi? Kas tur mainās priedītā? Pirūt lūdzu, var paskatot? Mainījās, ka bija lietošanas mērķa ir skots, noteikti bija no 5.3, Un kas tā ir? Tas ir tāds vēl zona. Paldies. Vēl jautājumi? Man ir jautājums. Mēs vienmēr domas sēdes beigās ir šie privāti īpašumi, kur cilvēki kaut ko maina, kaut kāds lietas tur nosaukums un bla, bla, bla. Mums tiešām tas ir vienmēr jāapslipina. To prasa likums. To nevar teiksim darīt vienkārši zemi. Es Kasparu, mani kolēģi varēs papildināt. To visu, ja viņš grib mainīt, ja, ir tā kārtība zemes grāmatā, kad prasa šo izziņu no pašvaldības. Pareizi paskaidroju. Un lēmumu, ne tikai izziņu, bet respektīvi lēmēju varas lēmumu. Un mēs esam, lai arī kolēģi, kas ir ilgāk par deputātiem bijuši, ja atceramies, kā mēs esam iekāršojuši. Agrāk bija pirpirkuma tiesības, formāls pasākums. Laidāms ar domas sēdi, ja, tur bija tādīs labajos laikos vesels saraksts, ja. Tālāk iedzīvotāju deklarēšanās, ja. Ko arī savu domu bija. Ko mēs vēl esam deliģējuši? Īres tiesības. Atsevišķi tās lietas, kur likums neparedz, parāda piedziņu, ja, mēs esam deliģējuši, ja, kur bija vesels pakete, ja, kur gāja uz domas sēdē. Mēs esam tiešām tā kompakti veidojuši tikai tos jautājumus, kas ir ļoti no arī pēc būtības svarīgi, un kur ir šie tie lēmumi arī pēc likuma vajadzīgi. Bet tā zemes grāmata prasa, jā, domas? Zemes grāmata pieprasa domas lēmumu. Tas ir likuma Un mēs skatāmies, likumā ir dažādas šīs redakcijas. Ja likums pasaka, ka jābūt domas lēmumam, tad nav variants. Tad ir jābūt domas lēmumam. Ja likums pasaka, ka var pašvaldība lēmumam, tad attiecīgi var deleģēt. Ja? Šeit ir nianses jāskatās, kam ir kā likums ir noregulējis. Un ja par šo jautājumu konkrēto, tad cik saprot viru, tas nav privāta persona, bet pašvaldības īpašums, par ko mēs šajā lēmumā lēmumam. Ja? Tas ir mūsu īpašums. Kas par apmierinu atbildi, jā? Jā. Protams. Man neapmierinu, jo vienkārši. Protams. Es to skaidrojums. Vēl jautājumi. Kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšana? Lūdzu. Es tevi tiešu. Pret. Atvarās. Paldies. 21. Par zemes ierīcības projektu izstrādes nepieciešamību. Jautājumi. Komitejā Vēlanda kungs mums viss skaidroja, rādīja kartes. Kas tu būs apvienot, jā, tad esam tāds ar to. Vai atdala? Pārkārto robežu, tā es saprotu, jā? Šis bija tas gadījums, kā ārpils robežas, jā? Jā, tādā. Nu, jautājumi. Tikšas balsēm, kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšana? Smakai. Pret. Atvarās. 22. Par zemes ierīcības projekta Lauvas apstiprināšana. Komitejā atbalstīts jautājums. Jautājumi. Kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšana? Pret. Atvarās. 23. Par zemes vienību nepastāvā īpašuma lietošanas mērķa maiņa. Rīgas meži, Kalnāja meži, jautājumi, ja jautājumi nav likšas balsēm, kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšana, pret, atvarās, 24, par detaļu plānojumu sapņu krasta realizāciju pirmo kārtu,
jautājumi ar sapņu krastiem. Tie jautājumi nav komiteja atbalstīts jautājums, skatīts, izvērtēts. Lūdzu, iztiet, ietot balsojot, kas pēr. A, kurš tas tur bīties? Pielkšņi. Pielkšņi. Jā, jā, Par sapņu krastiem lūdzu balsojumu, kas par apstiprināšanu. Pret, atturās, paldies, 25. Sākot 25. 27. Mēs apstiprinājām kā papildus darba kārtību, bet 25. Jautājums, ko mums nolikums paredz, šīs jautājums nav komitejā skatīt, 25. 26. 27. Tāpēc mēs arī lūksim arī noziņot. Pirti noziņos, jā, kā ziņotājs, jā, pa šiem te jautājumiem. Lūdzu, 25. Jā? Jā. Labi, piepītāju. Tā, ir saņemts no Latvijas valsts ceļiem iesniegums par nekustamo īpašumu lietošanas mērķu noteikšanu trīs zemes vienībām, kas ir autoceļā 6 sastāvā. Un ir nepieciešams pieņemt pašvaldības lēmumu par lietošanas mērķu noteikšanu zem ceļiem, infrastruktūras nodarījuma joslā un ceļa zemes nodarījuma joslā. Kas nosaka likums par valsts un pašvaldības zemes īpašumu tiesībām to nostiprināšanu zemes rautē, nepieciešams šāds lēmums, lai ierakstītu zemes kārtībā šīs zemes vienības. Un satiksmes ministrija grib ierakstīt autoceļa 6 zemes vienības zemes rautā. Kāds ir nekādās? Īpašu nostiprāciju mēs nav. Jā, sakārtot īpašu tiesības. Mēs nevarēsim naudu iekasēt, ja vēlēsim mums atdosim. Labāk neņemšu tādus objektus. Valsts autoceļus. Lai tāda neliela atkāpīta. Ogres, kalda. Ogres šī te teritorija, kas beidz ar, nu, kur sākas Ogres pilsēta, līdz, nu, tai Ciemupē. Nu, valsts autoceļš A6 savā laikā. Lai piesaistītu šo te tranzītu ielu finansējumu, tur laikam bija kādi 15 miljoni lati, tenī laikā, ja Ogres pašvaldība pārņēma savā īpašumā. Nu, rei, un tagad amatpersonas, nu, ko savstarpē runājot, kā pļauj, kā uzturēt, un viss šīs izmaksas iet ar mīnus zīmi, ja? Un valsts, ja iedot, mēs zinām, cik mums iedot uz mazo skolas ielas tranzītu posmu, ja tur simboliski, jā, pie sinārē, ka laikam bija kā 1400 eiro vai līdz 2000 eiro caur sezonu skolas ielas, tranzīta ielas sadaļā. Tur tie līgi, nu kaut kur. 700. Nu, ļoti minimāli, ļoti minimāli. A Ogrē šī te tagad ir ļoti liela problēma, apgaismojums, nu, drausmīgi, viņi tur slēdz ārā dažādi, nu, ir moderni saslēdz, kad var sagrupēt, jā. Un tad, kad mēs bijām pie Matīsa kungu, tad arī Viņš pa kosku kungs bija jādara, nu, vai jūs nepaņemtu atpakaļ, ja, visu šo te mantu, šo konfekti, ja. Nu, un tad valsts ceļu priekšnieks tu teica, nu, jā, mēs sakārtu, tad jūs varētu pārkārt, ja. Tā kā viņiem tas priekšā, nu, tas ir tāda neliela atkārta. Tā kā labāk, lai kārto savas īpašanas piesības, ja. Tā. Jā, būtībā mums ar to detālu plānojumu, teiksim, tas neko neietekmē, kas mums ir. Nē, viņi vienkārši tās zemes vienības jau ir noteikti. Tā upīnas ielas detāli plānoja. Nē, tas nav nekādas saistībā. Labi, vēl jautājumi. Lūdzu, kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšana? Pret atturās 26 par apstādījumu saglabāšanas komisijas sastāvu apstiprināšanu. Madara, lūdzu, noziņo. Jā, tātad ņemot vērā, ka kolēģi netiek galā ar darbiem. Nē, ir apkrauta ar darbiem, es palabošu Madarē, jā. Ir tik apkrauta, kad... Jā, respektīvi vienojāmies, ka es pārņēmu šo te komisiju. Pārējais viss paliek tāpat, ieliekam personiskos un mainās juristi tikai. Špēļu kungs, jūs piekrītat? Man ir jautājums, tā apstādījuma saglabāšanas komisija pasaulē tā ir tāda tomēr apdzīvotāju vietā ļoti zīmīga institūcija, vai ne? Vai šī komisija nav pa mazu, vai viņi tomēr nevajadzētu palielināt? Jo tur... Ināra, kā ilgadīja komisijas, pat locekli būs tur. Jo
teikšējā komisijā vairāk redzot par to dokumentu kārtošanu, par to normatīvo aktu ievērošanu un kaut ko tādu. Nu, mums ir speciālis, mums ir mežsargs ar augstāku izglītību, kam ir ļoti labas zināšanas mūža garumā par kūrķiem. Un nepieciešamības gadījumā mēs iesaistam ar ekspertus, mums arī ir ekspertīs veikums. Apstādījumi jau nav tikai kūrķi. Apstādījumi ir arī kaut rūmi, bet mēs varam lēst tikai par to, kas ir, teiksim, par šiem rūmiem, mēs stāvjam tikai tad, ja tie, teiksim, traucies attiksmē. Mēs nerunājam par skaistumu, bet cikot, nu, mēs sapratām, Ināk, mēs sapratām, jā. Paldies! Vēl jautājumi priekšā komisijas. Tiek uzteiktīt kaut kādi, teiksim, tie roki? Varu pastāstīt. Šeit mums arī diskusija arī bija nedēļa atpakaļ pašvaldībā. Ir tāda lieta, kad atkal nu, tas, kas mums visvairāk ar upeciera kungu patīk, ar visiem valsts noteikumiem, likumiem, valsts kontrolu prasībām un visiem šiem te gudrējiem likumiem, ir tāda lieta, ja, ka grāmatvedībai ir jāuzskaita pašvaldības īpašumi, ja, un ir jāiegrāmat to, jāinventarizē. Un viena no šīm te lietām gudrējām ir kopis, kas ir manta. Ja. Bet šeit mēs nonākam līdz tādam absurdam, ka mums visi koki, arī kapu koki, visi jāuzskaita. Viņi jānovērtē ar arboristu, caurumiņš jāiet urbi, jāsacina, un kur tas caurumiņš, kā mēs redzām, viens koks, tas caurumiņš, izrādās nepateica, ka viņš bija tīri labs koks, jā, tāpat viņi novīlēja, jā. Un šeit šī te kārtība ir tāda, ka visu to jau var izdarīt, jā. Bet tas maksā bargu naudu. Un šogad mēs esam būvaldes budžetā, ja jūs atceraties, laikam bija 8000 vai 4000 eiro, es varu kļūdīties, jā. Bet mēs pakāpeniski ejam un visu to tās grāmatas sagatavojam, kuras tālāk mēs nododam, apsaimniekot tājām Vikšīles mājai, nu, kas ar to patiešo nodarbojās. Ja. Apmēram tas tās. Bet tas maksā atkal kārtīgo naudu. Nevar tā vienkārši varētu, ja kad iet kāds speciālists, tur saskaita tos kokus, piegrām, nu kaut kā tā. Ja. Bet tur ir vesela noteikuma valsts radījis iespējams kādu lobismu sistēmu, ja, noteiktiem, nu, teiksim, profesiju grupām. Nu tā. Bet tā koki nav uzskaitīti. Mums ir uzskaitīti, mēs esam diezgan daudz izdarījuši. Mums ir Rīgas iela visa paņemta, šis parks, garnizona parks, kas vēl bija? 800 gadu, jā. Mēs esam, nu, ejam tā solīti, solīti, un pakāpēc. Mēs kaut kādu apgūstam kaut kādu teritoriju, kur ir koki, un tur ir pilnīgi, viss aprakstīts, kad kam jānaudzētie, kā viņš jākoki. Jā. Jā, priekšlikums ir beigt par šo jautājumu, diskusiju. Man ir pretenzija, man liekas, ka Špēles kungs nevar būt šī komisijā, tāpēc, ka tur nonāk, tur beidojas pretruna, jo tāpēc, ka es saprotu, ka Špēles kungs šobrīd ir, nu, tā kā saimniecības daļas vadītājs, ja? Un šī komisija tad arī noteikti vērtē, teiksim, šos te kokus un tā tālāk, vai ne? Nu, tur, man liekas, ir komplekts. Tev ir tādas koruptīvas iespējas, ja, šajā komisijā darbotā. Darbotā. Lūdzu, Ināk, paskaidrot. Es neapunēt tādā ziņā. Jūs to varētu neapunēt. Man tas ne, nav nepārēt. Es pasāstīt, kā tā notiek saziņa mums. Mēs esam ar līgumu deliģējuši Ikšķos mājā šo objektkārtošanas darbus. Un tad ir brīdī, kad komisija ir apsakojusi konkrētu koku, un nolēmus pagūties normatīvu, vai viņš ir jāuzādē, vai viņš ir jānozādē. Tad mēs šo dokumentus pārsūstam apsaimniekotājiem. Un ne Špēļa kungs griež, ne arī es, ne es arī sapratu, to mēs jau nenodarbojas. Es nekā tu galīgs muļķis neesmu, es sapratu. Un to arī vienpriekš teica Trapiņa kungs, kā darbojās šī komisija. Un es šeit saskatu pretru. Labi, ņemsim vērā šo te jūsu viedokli, bet, nu, ir sagatavots šāda satura lēmuma projekts, un lūkšu kolēģi deputātus nobalsot par sagatavoto domas lēmuma projektu. Kas par?
pret, atturās. Paldies! 27. Par grozījumiem 24.09.2014. Lēmumā numur 4 par pirmskolas izglītības iestādes uzdeviņu datu nomas maksas noteikšanu. Tas bija šis jautājums, ko mēs lūdzām paskolas sagatavot. Vada lūdzu muziku. Lēmumā projekts ir sagatavots tās pats kā arī par skolu. Tātad viens par krīviem izņemot, ka šis attiecās uz pirmskolas izglītības iestādu uzdeviņu. Arī tāpat kā skolai ņemts vērā, ka visām interšķirības un neformālas izglītības jomā personām ir iespēja saņemt šo atlaidu 99% apmērā, nenosakot no līdz pat vienu konsultu, un to, ka lēmumu ir tiesīgi pieņemt izglītības vadītāji, izvērtējot liederību, telpu noslodzes kapacitāti, programmas, tātiek bērnu, izglītojumā skaits un citus apstākļus. Paldies, Madara. Lūdzu jautājumu ziņotāju. Jautājumu nav, tad lūkšu deputāts izteikt viedokli balsojot, kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšana. Pret, atturās. Paldies. Mēs esam kolēģi dažiem pastrādājuši. Un būtu priekšlikums sekojošais par nākamām komiteju un domas sēdēm. Būtu priekšlikums komitejas sēdi organizēt un noteikt 20. Māju. Un domas sēdes gatavu 27. Māju. Man ir viens interesants novērojums, kāpēc šie sēdi tiek ierakstīti, kāpēc šie mikrofoni atrodas tikai galda šī pusē, nevis tajā. Tas nozīmē, ka ir kaut kāda praksa. Es saku, nu galda šī pusē, bet varbūt, kad jūs pamāc runājat. Redzēt. Mums vienkārši neļauj izteikties paskvēr. Mums te dod vārāk. Nē, nav jau vēl. Redzēt, jūs jau esat speciālis kārtā, ja? Šajās jomās, es domāju, ka ir tiesam spēcīgi. Tā patīk. Labi, kolēģi. Jā, mēs esam. Mums bija jāsās to. Mēs esam droši. Jā, tūkīgi. Tā ir mājās, ikā, kur mājās ikā, jo vienu dzīmenu, kas ir kā ir mājās.